kopā Urgas, Ringo un Žogatu. Cesvainis folkloras kopa Krautainīšu vadītājs Baiba Putniņa un Kristīne Aumere. Manonas folkloras kopa Bērdumnī. Vadītāju Guntu Matēvicu. Ventspils folkloras kopa Laipa vadītāja Digita Lagita. Lūdzu etnogrāfiskais ansamblis vadītājs Stanislavs Kudrins. Ārzemju kolektīvi piedalījās mūsu svētku. We couldn't imagine those Baltica festival without our guests from abroad. So we say thanks to following guests from abroad and their leaders. Triple Greek Cloggers and Steel Cakes, Peace Pizza and Dina Kornieva, Tere Bandoas, Viva France! Urla Gavi and Keina Puk, Tere de Sole, and Tore Felice, Kup Chemis and Alma Pusovaitiere, Jaffa Pong and Rup and Kaider Jussi, Rozanica and Irina Sharkova, and Flatback! So please come to say the leader of the group. Un tātad visi šie kopu vadītāji nāk tuvās pie mikrofoniem uz noslēgumu dziesmu. Mēs vērtinieki, lai jūs drošāk arī piebiedrosimies. Atsviesēju Boltu Pupu. Koncerta sākumā iesējām, man liekas, viņa ir jau liela gara izaugusi. Jā, paldies šitam cilvēkam, kas organizē, kas palīdz visiem. Un kuram tā balss jau kļuva mīļā. Liela kukulīte viņai par visu darbiņu. Paldies! Thank you.
ļaudīm, tiem folkloras kopām, kolektīviem un viņu vadītājiem, kuri piedalījās ne tikai šajā koncertā, bet visā Madonas dienā. Un vissirsnīgākais paldies, protams, tiek teikts ārzemju latviešu grupām, kuri, neskatoties uz to, ka dzīvo svešās zemēs, tomēr saglabā savu latvietību, saglabā savas tradīcijas. Un lūdzu priekšā aicinām Anglijas dūdelniekus ar vadītāju Raimondu Dāvi, sudrabavotu no Amerikas Savienotē valstīm Helēnu Bīksniņu, Teiksmu Amerikas no Minneapolis, Elgu Poni, Igaunijas Vēveli no Tallinas, Krievijas kopu Daina no Omskas, un, protams, mums to Luksemburgas dzērvi, jo tur dziet arī mūsu kadreizējā Madonas vērtumnieca. Un kā bez šīs dziesmes, kas mums visus vieno.
Un tātad aicinām tepat uz estrādes priekšu kolektīvus, kas piedalījās Madonas dienā. Un tātad Viļakas folkloras kopa Atzele Anna Anuškāne vadītāja, Upītes etnogrāfiskais ansamblis vadītājs Andris Slišāns un Līvija Supi, Meķņevas folkloras kopa Egle vadītāja Ināra Sokirka, Šķilbēna folkloras kopa Rekavas Dzintars ar Vili Cibuli, Meķņevas etnogrāfiskais ansamblis vadītāja Natālija Smuška un Sandra Ločmele, Šķilbēna etnogrāfiskais ansamblis Irina Husare, Kupravas etnogrāfiskais ansamblis vadītāja Sandra Andrejeva, Baltinavas etnogrāfiskais ansamblis vadītāja Antoņina Trakope, Veņislavas etnogrāfiskais ansamblis vadītāja Regīna Čudarāne un Olita Loseva, Meirāna folkloras kopa Sietiņš ar Velgumu Kavari, Mežvidu folkloras kopa vadītāja Antoņina Mūrniete, Salnos etnogrāfiskais ansamblis vadītāja Elvīra Blēme, Valentīna Kirsanova, Salnovas kapela Sābri vadītāja tie paši. Pušmucavas etnogrāfiskais ansamblis Olūti vadītāja Inara Dogjallo. Zvirgzdenes folkloras kopa Saime Valentīna Ruciņa, Cīglas folkloras kopa vadītāja Dace Tikanovska, Vēstules folkloras kopa Anna Adijāna. Rodokas etnogrāfiskais ansamblis vadītāja Anna Garanča, Reizes folkloras kopa Rūta, Sarvīgas Trukoviča Rūta Pekulete, Saksagada folkloras kopa Polna Sāta, Rīnes Kāvu, Bērnu folkloras kopa Borma, Sarvīgas Trukoviča, Ilzes Kāvu folkloras kopa Jānis Kaus, Tradicionālās dziedāšanas grupas saucējas ar Ivetu Tālu. Rīgas autentiskās folkloras studijai Pilskajā Pjernicā Sergeja Sodenki. Rīgas folkloras draugu kopa Skandinieki ar Dūkļu Stalti. Rīgas folkloras kopa Vilkačīs, Mezgaris Zilbert vadītājs. Kopis jau pasaukā. Dignājas folkloras kopa Dignojīši, vadītāja Aida Bikauniece. Vārkavas folkloras kopa Madavā ar vadītāju Teresiju Pelšu. Jēkabils folkloras kopa Raksti vadītāja Vita Tau. Ar
Latgašies operas kopa vīraksne ar mūžam jauno Valentīnu Mičuli un meitu Ritu Mičuli. Salazdīvas folkloras kopa Cielava, vadītāja Zenta Mennika. Vitriša folkloras kopa Delve Aina Tobe. Saltustu folkloras kopa Drīga, vadītāja Anna Deniškāne. Siguldas folkloras kopa Semleja, Anda Skuja un Aina Salmane. Ļecēnu folkloras kopa Mežābele, vadītāja Arta Šomase, Ulva Grinberga. Vēdrugas folkloras kopa Putni, vadītāja Ilze Kļāviņa. Rencēnu folkloras kopa Rota, vadītāja Irēna Garais. Amatas folkloras kopa Orei, vadītāja Inese Roze. Valkas folkloras kopa Sukmaliņas, vadītāja Skaidra Smeltere. Olainas folkloras kopa Dzedzieda, vadītāja Silvija Silāre. Bauskas folkloras kopa Trejupe, vadītāja Alda Sormule, Diana Dreimane. Katlakalna folkloras kopa, vadītāja Gunta Dombrovska un Andris Kapus. Vecsaules folkloras kopa, Vecsaule ar vadītāju Sarmītis Zanderi. Drūdienas folkloras kopa Pērlis, Dace Vītola. Tasu folkloras kopa Talsi, Lija Dumska, es apēļos. Juntavas folkloras kopa, Lija Dumaipa, vadītāja Vita Talva. Nīcas etnogrāfiskais ansamblis ar vadītāju Agiju Kaunasi. Vārkas etnogrāfiskais ansamblis vadītāja Gunta Pievēra. Un rotaļnieks no Ventspils ar vadītāju Ināru Salavu. Gudenieku etnogrāfiskais ansamblis Gudenieku Suite Lidija Jansone. Kopes folkloras kopa Pūnika Ligija Lukševica. Milskalnas folkloras kopa Milskalnieki, vadītāja Anita Apine, Līga Cvetkova. Liepājas folkloras kopa Vēlava, vadītāja Zenta Bērtiņa Ilgvars Zilinskis. Ventspils folkloras kopa Laipa, vadītāja Ligita Vaļuka. Kuldīgas folkloras kopa Kūrava, vadītāja Inta Celitāne. Otāņu četnogrāfiskais ansamblis, vadītāja Zenta Bērtiņa Vineta Juškevica un Nīcas etnogrāfiskais ansamblis Niedza Vērza. Un es jau nosaucu Agija Kaunestē. Un vēl vēl kurš palicis un Ventspils rotainieks Ināra Salava. Nosaucu. Daži saukti divreiz, bet nāk šurp, ja kāds jūt, ka vajag arī diplomu, ka ir pelnīts un es nosaucu droši. Un ja kāds nav nosaucu, lai pievienojas kopīgās dziesmās un dančos. Un tātad. Festivāls Baltika beidzies, bet Festivāls Baltika turpinās ar dančiem. Tie, kuri vēlas dansot, šeit danso, kuri vēlas spēlēt, tie piesakās un balle turpinās.